Re, viss ēters ir te! Bet jau rīt, sestdienas novakarē, Latvijas televīzijā startēs jauns talentu šovs, ko tu proti Latviju. 8 sestdienu vakar. Šovu vadītājs Beta Beidz un Sanda, es atvainojos, Dejus tiksies ar cilvēkiem, kas savā brīvajā laikā ir izvēlējušies nevis ieslikt divānos, bet kopt un attīstīt visdažādākās aizraušanās. Drosmīgos talentus atlases kārtā vērtēja žūrija, bet fināla tiešraidē uzvarētāji noteikti skatītāji balsojums. Dalībnieks sacentīties nevien par uzvarētāju godu, bet arī 1000 eiro naudas balvu savu prasmju attīstīšanai. Šova tapšanas aizklusēs ielūkojās mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Tikai pāris mirkļus pirms šova gaisā virmo neparasta atmosfēra. Satraukums, deksme un ziņkāre par to, ko rādīs no malu malām sabraukušie talanti. Man ļoti, ļoti patīk un aizkustina, protams, bērni. Un tur ir jābūt stipri, man liekas, žūrijai tādai drosmīgai un spēcīgai, lai spētu tā objektīvi izvērtēt, vai tur ir kaut kas tālajošāks vai nē, jo mums ir arī jādomā par to, lai tie, kas tiek pusfinālā, varētu kaut ko vēl papildus parādīt un tad jau vēl arī kaut ko papildus parādīt arī finālā. Šova skatuve ir dzīvojamā istaba, un atpūtas krēslos pie maijīgā kamīna ir vieta žūrijai, kura vērtēs redzēto. Smago uzdevumu uzcītīgi apņēmušies veikt televīzijas un radioraidījumu vadītāji Ilze Dobele, ģitārists Mārcis Auziņš un paravieglatlēta Diāna Dadzīte. Vai, diezgan tāds zīmīgs skaitlis kopā sadāk. Zini kā, mums tie talanti ir no ļoti daudzām jomām, dažādām jomām, un tāpat arī ar žūriju. Man pārsteidz, jā, tāda koordinācijas regulēšana. Es esmu ļoti bargtenī jomā. Man kā vērtētājiem būtu daudz interesantāk dzirdēt sevis radīt kompozīciju. Mūsu domas krasi atšķirās, bet ir arī tāda priekšnesuma, kur mēs esam praktiski vienis prātis, neatkarīgi no tā, vai tā ir mūzika, vai tā ir kaut kāda cita kategorija. Vērtējums nebūs baļu skalā, bet vērtējums būs wow, ļoti interesanti. Tik dažādi cilvēki tiešām prieks skatīties. Liec mani mierā, liec mani mierā. Un tik tiešām uz skatuves kāps gan dziedātāji, gan dejotāji, cītīgi dzejoļu un pat kalendāru deklamētāji, kā arī veikli sportisti un adītāji. Man visvairāk pārsteidz puisis, kurš āda dažādas lellītes. Monsterito viņu var atrast Instagramā. Un vēl man ļoti, ļoti patik akardionists, kurš ir pats izrotājis akardionu ar visādām led gaismām. Un viņam biksēs bija led gaismas un nu, tāds baigais avangards. Par to, ka uzvarēs pārliecināts ir katrs. Apņēmības pilna ir arī mazā Matilde, kura ikdienā profesionāli apgūst dziedāšanu un žūriju pārsteidz ar savu spēcīgo balsi. Es biju mazliet uztraukusies, bet beigās tas sanāca, man liekas, ļoti forši. Es gribēju kaut kādā veidā parādīt, ko es esmu iemācījusies, tāpēc, ka es jau ļoti ilgu laiku mācos. Un gribējās to, lai tas nav tikai ar mani kopā paliek. Neparastie talanti, ko tu proti Latvija viesistabu, pieskandinās jau rīt 12. martā 9:00 vakarā Latvijas televīzijas 1. Kanālā. Ieva Strazdiņa, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.